Ošan, kur viss ir, ka pazudus, ēnā noslēpusies, pārkasus, ja? Nu, sāksim ar priekšpiedziņām. Un tā, trešā vieta Jurģim Mačam. Izjūt Jurģim Mačam. Kolmas. Otra vieta Ainaram Liepiņam. Ainar Liepiņš, tevi go. Un pirmā vieta Pēterim Āvaliņam. Pēteru Āvaliņam, izmien go. Cilvēks no Rīgas ir var atbraukt un braukt, ka grib braukt. Super. Roki nebalbo. Mani kārti vēl. Tad ir aizmuguras piedziņ. Žiguļiem, otrā vieta, Ainars. Aimar Gēras. Aimar Klēmar. Kēras. Kēras. Aimar Gēras. Tēdīgo. Žiguļiem. Kā redzējām, tad pirmā vietā un vēlā bembiem paskrējās, tas ir Raido Līvāks. Zīvuļi, kas iznīgi rokas tīgā pie medaļa ceru natukinējums. Raido Līvāks. Sinu koht oli kolmas. Võib-olla teines. Benve! Otra viet, Heinar Lestar! Benve, Heinar Lestar! Teine koht! Läti viet õppimast. Un pirmā vieta, jau kā pieradums, Uģi Moliņā. Uģis, Moliņ, izvina rot, BMW Open Class. Paldies. Nu tā, šodien esam noslēguši atkal vienu posmu. Nākošais jau ir kaut kas stipri liels, uz kur mums ir stipri jāgatavojas, tas ir Baltijas čempionāts, Plāterī. 18. jūlijs, laipni viss lūgti. Gan braucēji, gan skatītāji. Informācija ir gan internetā, gan būs arī afišs. Nii, et ja 18. siis on sõit, 17 kogunime, kes tahavad juba tulla ja on siis see suur Läti amatööride autokross laateres reose rajal. Ja antun asalt apatsus võiks. Ja informatsioon interneti kaudu. Vakarle valtus, et see tavandab.